Re, viss ēters ir te! Bet šodien Saeimā kārtējā sēdes diena un daudz būtiski jautājumi plašāk par to mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt! Sazinājušies tieši saistē. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, un viens no jautājumiem, par ko šodien lems Saeima, ir Nacionālās apvienības rosinātājs noteikt Satversmē, ka ģimene ir savienības starp vīrieti un sievieti. Šis priekšlikums izsauc arī debatas sabiedrībā, daļa pārmet, ka šāda panta noteikšana Satversmē šķeltu Latvijas sabiedrību. Un man līdzās ir viens no priekšlikuma autoriem, viņš arī pats pirmais ir parakstījis šos Satversmes grozījumus, Jānis Iesaunīgs. Labrīt. Labrīt. Sakiet, kā jūs varētu komentēt šos iebildumus, kas ir izskanējuši, ka Latvijai nav vajadzīgi šādi grozījumi, jo tie šķeļ sabiedrību? Es domāju, ka tas, kas šķeļ sabiedrību, bija Satversmes tiesas 12. Novembra spriedums, kas, ja līdz šim Latvijas sabiedrībā bija pilnīgi skaidrs, ko mēs saprotam ar ģimeni, arī likumdevējiem bija skaidrs, ka 110. Panta esošā redakcija tika nobalsot 2005. Gadā, tad šobrīd Satversmes tiesa ir ieviesusi sajukumu šajā, jo paralēli tai ģimenes izpratnē, kas sabiedrībā ir noteikusi arī tādu jēdzienu kā viendzimuma partneri ģimenes, kas mūsuprāt Latvijas sabiedrībā netiek akceptēts kā ģimenes forma. Līdz ar to mums neatlika nekas cits, kā sagatavot šādas Satversmes grozījumus, lai visiem būtu skaidrs, ko Latvijas sabiedrībā saprot ar ģimeni un ko likumdevējs saprot ar ģimeni. Koalīcijas partneri arī pārmet, ka šī jūsu iniciatīva arī pārkāpja koalīcijas līgumu? Es vēlreiz atkārtošu, ka šajā gadījumā mums dienas kārtība faktiski nosaka Satversmes tiesa, jo pēc šīs Satversmes tiesas sprieduma ir kaut kāda lēmuma Saeimai jāpieņem vai grozot darba likumu pakļaujoties šam Satversmes tiesas faktiski kompetences pārkāpumam, ko viņi ir veikuši vai veicot likumdevēju darbu un paskaidrojot sīkāk normu, kura acīm redzot nav pietiekami skaidra, ja pat Satversmes tiesai šī norma nav skaidra. Vai esat plānojuši, ko darīt tālāk, ja Saeimā negūs atbalsta šis jūsu priekšlikums, vai jūs varētu mēģināt rosināt, piemēram, referendumu? Es domāju, par to pāragri ir spriest, jo ir skaidrs, ka sabiedrības vairākumā ir atbalsts šādai izpratnei par ģimeni. Mēs ceram arī, ka tautas priekšstāvjos, kas ir Saeimā, arī ir atbalsts šim. Protams, konstitucionālais vairākums ir ļoti augsta latiņa, bet mēs ceram uz Saeimas atbalstu.